Sausums Latvijā ieilgst un putekļu vērpetes uz grants ceļiem karstajās vasaras dienās ne tikai liek turēt ciet logus un kaitē automašīnām, bet arī rada veselības traucējumus un bīstamas situācijas uz ceļa. Tādēļ ceļu uzturētāji gatavoja sausajai vasarai un kaisa grants ceļus ar īpašu maisījumu, to dēvē par ceļu atputekļošanu. Cik ilgi tas pasargās no putekļu mākoņiem un vai visi grants ceļu malās dzīvojošie var cerēt uz ceļu atputekļošanu, skaidroja Dinija Jemeļjānova. Ne krūmi, ne koki, ne arī augstais žogs vairs nepalīdz. Žāvēties izkārtās drēbes, apput, jaunākajai divus gadus vecējai atvasei, nu jau kā otro mēnesi neizdodas izveseļoties no iesnām. Ar to nākas saskarties Reiņa Vavilova ģimenei, kas dzīvo un strādā Kaldabruņā, lauku ciematā Jēkabpils novadā. Putekļi iet pagalmā, zobi čarkst, nevar izkārt drēbes. Mašīnē visi logi ciet, mājā arī. Nezinu, jācer, ka nokaisīs pretputekļu apstrādi. Pa grants ceļu, kas ved gar Reiņa mājām, tieši šogad ir daudz lielāka satiksme, jo tas iezīmēts kā apbraucamais ceļš tilta remontam. Citur Jēkabpils novadā, kur arī ceļa remonta dēļ, biežāk tiek izmantoti apkārtējie grants ceļi tiešo nedēļ atputekļoti. Sākumā grants ceļu greiderē, tad samitrina ar ūdeni un tad maisījumu baltās pārslas izkaisa. Šeit iedzīvotāji griezušies ar iesniegumiem. Skaidrs, ka mēs katrs gribam pie savas mājas, lai mums būtu viss skaisti un nebūtu putekļu, bet nu, jābūt ir pamatojumam, jo mēs strādājam tomēr nu, visai sabiedrībai, nevis konkrētam cilvēkam, kas tur dzīvo. Ja mums ir apdzīvotība, ir intensitāte, ja ir tie cilvēki, tad, protams, ka mēs piekļaujam un to daram. Grants ceļi ir arī pilsētā. Jēkabpilī tādi ir apmēram 30 km kopgarumā, un apmēram puse tiek atputekļota, lēž būvinženieris. Lauko šī proporcija ir mazāka. Savukārt Latvijas valsts ceļi no 10 259 km garajiem valsts grants ceļiem atputekļo apmēram 450 km. Tie ir 4%. Latvijas autoceļu uzturētājiem uzticētie darbi uz valsts ceļiem jau paveikti. Tas, vai to sausās vasaras laikā atkārtos, atkarīgs no pasūtītāja. Tad pēc pieredzes nāk skaidrs, ka šis efekts zūd ar laiku, tomēr arī pēc garākā periodā vēl joprojām redzēt atšķirības par šiem posmiem, kur apstatošana ir un kur nav veikta. Nobērt ceļu ar kalcija klorīdu, kas mazākos daudzumos pieejams arī veikalos, var arī bez speciālas tehnikas pašrocīgi. Un laukos arī reti, kad tiek atputekļoti ceļi visā to garumā, pārsvarā tikai pretī mājām. Citādāk gan ir tur, kur to nav. Piemēram, ceļš, kas Reinim jāmēro, lai nokļūtu līdz Jēkabpilī, nepilnu 20 km garumā ir ar grants segumu. Ceļā samainoties diviem auto, ir sevišķi, ja kāds no tiem ir lielgabarīta, saceļas putekļu mākoņi, kuru dēļ ceļa pārredzamība kļūst slikta un pārvietošanās pat bīstama. Šī ceļa atputekļošana nekad nav veikta un netiek plānota. Tā informē Latvijas valsts ceļi. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.